Re, viss ēters ir te! Mēs tādā sportiskā garā turpināsim, es gribētu teikt, jo Latvijas televīzijā no šodienas piekdienu rītos uzreiz pēc rīta panorāmas būs skatāms raidījums rīta vingrošanas šovs vienā ritmā. Un tajā ir ik viens no jums esat aicināti kopā Latvijas pazīstamiem cilvēkiem klavieru mūzikas pavadījumā izpildīt fizioterapeita sagatavots vingrinājums. Jā, un šorīt mums uz sarunu pievienojas fizioterapeita Līga Līdumniete Šulca un ārsts Anatolijs Danelāns. Abi brīnišķīgi koši saģērbušies un ļoti sportiski noskatās. Gatavi sportot, man šķiet, jā? Protams. Jau šodien sanāca kāda sportiska aktivitāte? Jā. Ko jau paspējāt izdarīt? Gājām uz šo pusi lielu ceļa gabalu, bez transporta sieva piesējās klāta. Mēs taksi braucām. Es būtu atnācis. Pāri upīte, Daugavai tādu upīte. Labi, ka tad televīzē te gaiteņi tādi garāki. Tur ar vēl bija šī soļa pilna. Dakter, to, ka jūs soļošanu, staigāšanas entuziasts, to mēs visi ļoti labi zinām un tiešām visi atzinīs. A kā jūs to ziniet? Tauta runā. Vai tad neesat stāstījis par to? Es jau plētos, man patīk, ka par to runā. Lai citi ar to dara pakaļ. Līga, pandēmijas laikā mēs esam iesīkstējuši. Kā ir? Ko liecina fizioterapeita novērojumi? Mēs kopumā, kā sabiedrība, esam diezgan iesīkstējuši arī jau pirms pandēmijas, bet pandēmijas laikā tas pavisam noteikti ir tikai vēl un vēl palielinājies. Pat tik daudz, kā neaiziet uz darbu vai uzkāpt pa kāpnēm tās pāris reizes dienā, tas tomēr arī savāc ikdienā to fizisko aktivitāti. Un līdz ar to, jā, šī visa pandēmijas situācija ir ļoti, ļoti visus pielikus pie vietas, un mēs to redzam arī tādā fizioterapeita praksē. Profesori, soļošana ir viens, ko jūs darāt ikdienā, lai justos labi. Varbūt jums ir vēl kādas tādas panākuma formulas, ko arī klausītāji šobrīd varētu ņemt vērā? Es pastāstīšu vēl, paskatīt otriem cilvēkiem, cik jūs esiet labi. Es varētu paskatīties, ka jums varbūt dekoltē drusku pastiprs, tā mums nezinu. Nē, bet foršiņš man patīk skatīties, ja kādam dekoltē nepatīk, lai viņš neskatās. Nē, vajag skatīties vienam cilvēkam uz otru labi un mīļie, dariet mums pakaļ. Man būs mazāk slimnieku, kas atnāks raudādami. Nāks smaidīdami, profesori, palīdziet, un es būšu ļoti priecīgs. Nu, redz, kāds interesants ieteikums. Jā, es tam egoists atnācis, lai būtu vieglāk strādāt. Kāda tad īsti būs tā vingrošana, ko mēs redzēsim Latvijas televīzijas pirmajā kanālā? Tāda, ko var katrs mājās vispār, ja nu arī ir sēdēts un nekas nav darīts un tiešām liekas, nu jau viss tur stīvs un tā un nekustās. Jā, šī vingrošanas programma, kas ir ietverta vairāku raidījumu sērijā, pat tiešām ir orientēta uz jebkuru cilvēku. Un tā ir paredzēta pat dažkārt nepieceļoties no dīvāna, tur pat arī sēdus vai guļus un ar visu pieejamo, kas jebkuram cilvēkam arī ir mājās. Un arī ļoti dažādiem sagatavotības līmeņiem, jo vingrojums demonstrējot dažkārt tiek parādīts, ka ja mēs gribam izaicinošāk, varam darīt šādi, ja šis tomēr ir pagrūti, tad daram šādi un katrs to vingrojumu var arī sev pielāgot. Jā, bet mēs zinājām, ka ir klavieru mūzikas pavadījums. Profesori, kā jums no burvīgi. Burvīgi? Jā, es varu pat dziedāt līdzi, bet nu man neļāva pēdējā reizi, ka vingrojām. Nē, es vēl uzskatu vēl vienu lietu. Šitā vingro, šī, kas būs vingrošana, būs, es ceru no sirds, sākums. Daudz varbūt iesāks kustēties, un pēc tam nevarēsim viņus ar mietu aizdzīt no fiziskās aktivitātes. Nu, tas nu gan būtu jauki, vai ne? Būtu jauki, un mēs gribam to darīt. Nebūs tur superīgi kaut kas, bet visi dariet pakaļ atbrīvojušies. Un, lai nesanāks sākumā, tas ar nekas. Ne? Profesor, bet mēs zinām, ka jūs pārslimojāt COVID-19. Gribam arī palūkt padalīties ar mūsu skatītājiem. Kā jūs jūties šobrīd? Tagad labi. Varbūt kaut kas drusciņš sekas ir palikušas, vilītes vara traucējumi. Bet runāt es varu, kā redzēt, vai ne? Kustēties arī varu, vai ne? Bet soļošanai netraucē šo? Nē, palīdz. Palīdz. Palīdz, mīļie. Ir
stulbākais teiziens, ko var pateikt, nepārpūlējieties. Un mēs šodien mācīsim nepārpūlēties. Tas ir ļaunākais, ko ārsts var mācīt. Nu, patiešām kaut kādā akūtā brīdī. Bet tad vajag pārpūlēties. Tas tikai pa labi. Nu, bet es tomēr vēl gribēju pajautāt, nu, cik ilgi ir tās sekas pēc tam varēja just pēc tā Covida? O, es laikam kādu mēneši pāris gulēju pie elpināšanas aparāta. Nu, elpoju skābekļa. Pie elpināšanas aparāta es nebija, bet skābekļa man bija smags. Pats nostiepa gumi. Toreiz vēl nebija zināms vainīgs. Dakteri jau tādi ir. Es visu zinu. Durakstāts vai ne. Būtu aizgājis pie kolēģiem, mēs ātrāk būtu sākuši. Ko jūs sakāt par tiem cilvēkiem, kuri šobrīd šo pozīciju izvēlējušies vai nu nevakcinēties, vai nu nogaidīt? Jautājums tikai un vēl neievērot epidemioloģiskās drošības prasības. Nē, ziniet, es saku vienkārši atklāti. Nu, atnāciet pie cilvēciņiem, kuram ir tuvinieks miris, kur miruši daudz. Mana pilsēta Kārsava jau ir nu mirusi. Latvijā miruši daudz cilvēku. Nu, atnāciet, kas smagi elpoši. Parunājiet ar viņiem un tad kaut kādu padomāt. Nu, cilvēcīgi mēs esam. Cilvēki varbūt nav to sapratuši mīļie. Atnāciet, paskatīties, mēs pastāstīmies. Es nemēdzu sūdzīties, bet draņķīgi bija. Un vispār nevajag domāt tikai pa sevi. Nu, nē, mīļie, mēs esam sabiedrības lopiņi. Mēs sabiedrībā dzīvojam. Un tad man jāpadomā pa saviem bērniņiem, tuviniekiem, studentiņiem, visu vai ne. Nu, kā tad es tā nebūšu vakcinējis? Es arī neciešu pats personīgi, lai jau tas būtu. Kā dakteris katru dienu ārstēs, nu kā es pieņemšu poliju, ja es varu gadījumā kādu aplipināt. Un starp citu dažādas sekas arī tieši kuņa zarnu traktam ir pēc Covid. Ai, nu ir. Ne, galvenais piedošana. Ļoti skumju vēsti pateikšu. Galvenais nenomirt. Es tad teicu, ka mana pilsēta ir apmirusi. Tas nav tukšs kājiem, tas nav izdomāts. Jūs esat zombēts. Nu, ko es tur zombēts, ja nomiruši cilvēki? Nu, mēs vairs dvēvu savu sākumu, varbūt mēs tur pārdraucu satraukāmies. Bet tagad ir pamats, ir vakti. Vieni, ja nebūt, saka, jā, bet vēzi nevar izārstēt uz to vēzi. Bet, mīļa, vēzi tiešām nevar izārstēt līdz galām daudzos gadījumos. Arī vēzi var. Vakcīna var Covidu palīdzēt ļoti, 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 ļoti. Es reti kādu slimību zinu, kur vakcīna tik labi var palīdzēt, kā Covida gadījumā. Vieglākā gaidā vai vispār nesaslims, citus neaplipini vai mīlēs. Klausiet, dakteri, tieši tā. Bet jūs šorīt varat mums parādīt, varbūt arī kaut ko kā mums tos reklāmas pauzīties, ko labu mēs varam sev izdarīt. Jā, ja mēs 2 stundas gan pie galda nosēdējušies tā, nu tad... Arī stīvi galda. Nē, nu kūleni var apmest, vai ne? Kūleni, nu. Nē, es varu arī piecelties, es vēl varu, es apsēžos. Jā, pradam, mēs... Noteikti varam, un arī pēc rīta panorāmas mēs aicinam noteikti visus pievienoties arī pilnajā 15 minūšu raidījumā, un cerams, ka kādreiz arī biežāk kā tikai piekdienās. Mēs varam ķerties pie lietas. Jā, mēs esam lieliski. Gatavi. Jums gan vajadzēs brīvas rokas. Profesori, daram līdzi. Mēs varam palikt sēdus, jo kurš gan no tā dīvānā ar tā grib piecelties, bet arī tur var vingrot. Tādēļ ielpā paceļam rokas augšā, izstiepjamies, izelpā laižam lejā. Un es ceru, ka visi mums dara līdzi. Ielpā augšā paņemam vienu roku un izelpā stiepjam sev pāri tā garumā, nenokrītam no krēsla, tāpat uz otru pusi. Ielpā augšā. Un izelpā lejā. Aši izapļojam plecus, tie noteikti arī no rīta vēl nav kārtīgi iekustējušies. Smadzenes sāk strādāt. Jā, ļoti labi. Un tad mazliet panākam tajā krēslā vai dīvānā uz priekšu. Un tepat pat mēs varam sākt arī diezgan naski soļot. Nav pat jāceļās kājās. Ne? Tas gan ir jauki. Jep, ļoti labi. Tā mēs arī iesāksim. Tad, kad ir pasoļots, tad pasveramies šitā kārtīgi uz priekšu. Vēl. O, un izrādās, mēs piecēlāmies. Un ja mēs paliecamies vēlreiz uz priekšu, mēs apsēdāmies. Galvenais nenotrapīt garām. Aha, jā, to gan skatāmies. Un vēl šitā te dažas reizītes. Un rekā, izrādās, mēs jau daram pietupienus. Un tas viss notiek pavisam nemanot. Vēl vienu reizi pieceļamies. Gultas to pati dodiet pakaļ. To un vēl reizīti pieceļoties, izstiepjam rokas uz augšu. Un nolaižam rociņas lejā. Un tas tā ievadam, iedvesmai.
par to, kā nemanot varam sākt kustēties. Jā, mēs tikai pamanījām, ka mūsu kolēģi Ilze Skudra pakluso vingro. Jā, līdzi. Nu, brīnišķīgi, nu, protams. Tā kā, nu, paldies jums šorīt par paldies sarunu. Liels, lai mundrums, lai kustīgums un lai iznāk arī daudz mūsu skatītāju, es lai iedvesmojas. Es pamanīju, kā jums atstiņas sāka spīdēt. Man ar laikam, nu, kāda vaina, visiem divas spīd. Minūtes mēs tikai pamigrojam. Kā tāda, jau spīd. Paldies. Lai izdevusies rīt vingrošanu, pēc rīta panorāmas arī. Jā. Paldies.